Nu, tā tad varam sākt vēlreiz. Labdien, kas nav redzēti. Es sapratu no pašām beigām, ko es redzēju, ka diskusijas ir bijusi gana aizrautīgas. Es ceru, ka arī mēs mēģināsim turēties līdzi tam līmenim. Un tātad, nu, kā redzams, man pirmkārt pašam ir liels prieks, jo te ir 4 žurnālisti un tātad kolēģi, sabiedrotie, bet sabiedrotie arī taiziņā, ka dažreiz uzvāk armijas zābakus. Ja. Tiesa, Ēvalds pagaidām to nedara. Nu, gan jau, viņš ir darījis. Gan jau, jā, viņš ir darījis. Ja, un, nē, nu, protams, ka tas ir interesanti. Man pašam tas bija ļoti interesanti, jo mas ieskats, ka es faktiski arī ielecu pēdējā vilcienā uz zemesardzi un piedalījos sāku savu šo te Latvijas bruņoto spēku pieredzi ar zemesardzes pamatnapmācības nometni, būdams 20-30 gadus vecāks par visiem pārējiem, bet tas bija ļoti labi. Un, bet tā kā es te neesmu galvenais runātājs, un es pašreiz mēs gribam lūgt atcerēties Tomu, Ēvaldu un Kārli par viņu pieredzi. Un es domāju, ka tam vajadzētu būt interesanti. Un es gribu teikt, ka es pats ļoti daudz domāju par to, kādēļ es, par kuru kādreiz arī man kundze mājās teica, ka to bija grūti iedomāties, ka tu, kas tā ļoti mīl tādu privātu savu teritoriju un individualismu, ka tu esi aizgājis tur. Nu jā, un tad varbūt arī sāksim ar to ar gatavību aizstāvēt, bet arī pavisam gluži vienkārši. Tom, Ēvalds, Kārli, jūs aizgājāt, lai veidotu filmu, bet tas nebija vienīgais un galvenais. Varbūt, Kārlis, sākam ar jums. Tad es laikam, es nezinu, mēs paliekam no vietām vai es... Varbūt to samaināmies vietām. Nu, es arī varu tur pietribīt. Nu, sveiciens visiem, kas ir, acīm redzot, izturīgākie palikuši. Nu jā, nu būtībā sākās tas viss ar to, ka nebija pat jau mums idejas to filmu taisīt, bet mēs to filmu arī uztaisījām. Un, nu, godīgi sakot, tā viss tā ideja panesās vienkārši no vienas preses konferences, kurā man bija tas gods būt klātums. Tad arī taisīt ziņu materiālu par to visu, bet nu, tad par visu nedaudz sīkāk. Nu, kāda tad bija tā galvenā jēga faktiski? Ja? Galvenā jēga šai filmai bija parādīt pavisam citā skatā to karavīra dzīvi un karavīra sagatavošanu no iekšpuses. Proti, mēs visu laiku, teiksim, kā žurnālisti paši esam nu, bijuši tā kā tāda trešā puse, nu, jebkurā notikumā, ko mēs vērojam. Mēs tā kā stāvam malā, aprakstam to visu un tad kaut kādus tur tos savus viedokus attieksmes varbūt ietveram iekšā par to konkrēto, bet nu, šis bija tas gadījums, ka, godīgi sakot, mēs nolēmām, jā, mēs to darīsim un izkāpsim paši no tās komforta zonas, paši iesim, jo tā iekšējā vēlme jau vairāk vai mazāk mums pašiem arī bija to darīt. Ja? Bet, nu, lai to aprakstītu maksimāli precīzi, nu, kā mēs to centāmies, nezinu, nu, kā tas sanāca to vērtēt jūs kā skatītāji, bet nu, mēs nolēmām faktiski paši šajos zābakos iekāpt, paši šajā ierakumā ielīst un izbaudīt, kā tas ir īsti un kā tu kā cilvēks arī teiksim, tā transformējies un mainies. Otrs tas mērķis bija arī parādīt, ka par karavīru var kļūt tik viens. Ko es ar to domāju? Bieži vien sabiedrībā ir kaut kāda stereotipa, ka par karavīru var kļūt tikai labi fiziski sagatavoti cilvēki, tie, kuri, es nezinu, tur katru vakaru ir, nu, kā minimums skrējuši trīnīti, atspiedušies 20-30 reizes, ja, un tad vēl kaut kāds 100 vēdera preses, un tad tikai var iet gulēt. Ja. Nebūtu nē. Mūsu tas mērķis bija faktiski arī caur šo programmu, kurā piedalījās tiešām nu, cilvēki dažādām vecuma grupām, teiksim tā, dažādām izglītībām, dažādas fiziskās sagatavotības pierādīt to, ka būtībā nu, līdz šim tas zvērstam, kas mūsuprāt, nu, mūsu valstī, kas šajā gadījumā ir pēc šīs pamatapmācības, citās valstīs varbūt ir pirms pamatapmācības, bet mums, teiksim tā, pēc,
nu, ka tu līdz šim solim var nonākt absolūti jebkurš, tikai nu, galvenais ir to gribēt. Nu, un, protams, pats pa sevi arī popularizēt šo brīvprātīgās rezerves veidošanas kustību, jo mēs gan kā Latvijas televīzijas darbinieki, gan arī nu, kā vienkārši Latvijas pilsoņi, mēs esam patrioti un būsim godīgi, teiksim tā, nu, arī, arī šis ir mūsu tāda, es domāju, es visu čaļu kopējā vārdā runāju vēlmu faktiski redzēt savu valsti stipru un ja šis mūsu mazais ieguldījums var palīdzēt vismaz vienu no šiem mērķiem sasniegt, kas ir šīs te rezerves veidošana, tad lai tā būtu, nu, nu jā, Latvijas dāvana Latvijas simtgadē, tas arī tāds mazs mērķis. Kā mēs visam nonācām, un tad tas ir varbūt, ja tās iepriekšējās tēmas bija tādas, tādas nopietnākas, tas tad, domāju, ar humoru pieiet nedaudz, ja jūs tur varat redzēt arī katru no mums, tad viedokli sāksim no kreisās, kas es esmu palaidu mūtu sarunā ar priekšnieci, īsti kā tas viss sākās, ja, ka mēs atbraucām no preses konferences un sākām ar Tomu runāt, Toms gribēja iepriekš zemes sardzē stāties, bet nu, tad tā domājām, nu, kad īstenībā varētu jau arī to mēnesi, bet jautājums, vai mūs darbā laidīs. Nu, un tad nāca mūsu ziņu dienesta vadītāja Iveta Elksne garām, un es viņai saku, no, Iveta, iedomājies, no, kā tas būs, ja tur četri džeki tev vienkārši vasarā uz mēnesi vairāk pazudīs no darba prom. Es saku, jā, okei, okay, tikai kameru paņemiet līdzi. Saku, ko, ko, ko? Nu, kameru paņemiet līdzi, uzfilmējiet, tur sataisiet par to visu dokumentālo filmu. Labi. Pēc kaut kādu īstu brīžu pazvanīja aizsardzības ministrijai, preses nodaļā izstāstīja to savu redzējumu ieceru. Mēs saka, jā, okei, okay, nu atsūt kaut kādu koncepciju, mēs tur tā fiks pārbrauksim pāri. Nu, es viņiem ātri saņēmos, uzrakstīju, pēc kaut kādas stundas man atnāca atpakaļ. Nu jā, nu derēs, jā, mēs vēl izspiedīsim, bet konceptuāli derēs, jā, nu tā kā gatavojieties. Es pasakšu to savai tiešai priekšniecei Ivetei Elksnei. Viņi saka, jā, okei, okay, vēl 15 minūtes un viņi iznāk ārā un pasaka tagad, Kārlis Toms un vēl divi, nu, kas gan beigās nolūza, bet nu, viņa vietā mums nāca Evalds, iesiet dienēt. Un tad mēs visi palikām spauzes. Par Tomu, nu, ar Tomu bija tā, ka Toms nu, pavilkos līdz vilkprātības dēļ. Ja, tas bija tā, ka Toms no sākuma gribēja, nu, par šo domu spēlējās, un tad viņam todien kaut kāds raidījums bija jānodod vai kas, un... Un tas stāsts bija arī tāds, kad es saku, Tom, tad es tev rakstu tajā listē, jā, nu labi, kaut ko rakstu iekšā, un beigās viņš nonāca līdz sesinājumam, un Valnsis ir sievainās pateicis. Un ar Evaldu mums bija arī stāsts, ja, Evaldam ir tas skaistais variants, kā saka, krievu piespiedi, ja, bet es varu apstāstīt, kā tur bija. Varbūt arī Evalds pēc tam sīkāk kādam interesēs. Tur bija tā, ka mums bija vēl divi... ziņu dienestu vīri plānot, viens operators un viens sostīklu redaktors, kas nāks ar mums, bet nu, tur dažādi iemesli dēļ viņi tā kā nenāca. Un man pienāca klāt no krievu ziņu dienesta producents Sergejs Grasmos un teica, paklau, nu, jūs negribat iekļaut mūsējo iekšā vienu. Nu, tur, zin kā, jūs tur divi latvieši, vai vienu mūsējo arī no krievu ziņu nodās. Nu, saka, jā, okei, okay, nu, kādēļ ne. Un Evalds tobrīd nebija klāt, es gan saku, nu, kurš tad tas būs? Viņš saka, Dukuls Evalds. Saku, nu, Sergio, es saku, tu taču pastāk kā sportisks cilvēks, saku, nu, kādēļ tu tā kā negribi nākt un līdzdarboties. Viņš tur tā, ai, nu, man tur mazi bērni, nu, ko te iztur uz mēnesi pazudīšu no mājām, davai, būt paņem Evaldu, jau, nu, neiet armijā visu trīs. Saku, nu, viņam iebildumu nebūs, ēd kāds starpība. Nu, es aizsūtēju aizsardzības ministrija trešo mūsu kandidātu ar visiem personas kodiem, viņi iekļāv. un Evaldam tas viss sanāca vēl smieklīgāk, ja, kad Evalds sēdēja kaut kādā preses konferencē, es pareizi nekļūtu. Jā, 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 un viņam atsūtīja no sākuma izziņu, kad, nu, vai tu tur negribētu, nu, puiši filmu taisīs, aiziet līdz, tur padienēt uz mēnesīti armijā, ja, un Evalds nevarēja tur kaut kādu cilvēku intervēju toreiz, vai kas tur bija, un beigās viņam atnāk pēc 5 minūtēm izziņu, kad, zini, mums tava atbilde neinteresē vairāk, tu jau esi iekšā. Nu, protams, kad tas viss nu, tā kā tik konceptuāli saliks kopā, mēs arī atapāmies, ka mums vajag vienu režisoru, un mēs izvēlējāmies labāko, manuprāt, Latvijas televīzijas dokumentālista režisoru Dacis Slovinsku. Un es viņai arī to ideju tā izstāstīju, kā tas varētu izskatīties, ka mēs tur no iekšpuses tā kā filmējam, tad tur mūs piefilmē, un viņas
kā es ieliku iekšā šajā citātā, tad jā, man šī ideja patika, tāpēc nekavējoties piekrīt, bet zināju, ka tas nekad nenotiks. Nu, beig galā tas viss notika, un projekts tapa, un kādas tad ir tās mūsu nopietnās atziņas, kas arī, godīgi sakot, bija iekļauts filmā, ja? Nu, tas viss jau nebija nemaz tāds joks, kā varbūt sākotnē varētu likties, un te es tās būtiskākās, ko, nezinu, vēlreiz noskatoties to filmu, es pats sev atzīmēju pirmām kārtām Tomam, ja mēs paši nepratīsim aizstāvīt savu zemi, tad neviens mums nenāks palīgā. Manuprāt, šobrīd mēs dzīvojam tādā tā kā nedaudz vairāk kā patērētāja kultūrā. Ja mums ir kaujas grupa ādažos, mums ir kaut kādi 6 līdz 12 helikopteri atkarībā no vajadzības lielvārdē, ja mums visiem liekas, ka nu, visi beig forši, un mēs varam, es nezinu, nu, darīt kaut kādas savas ikdienišķas lietas un par drošības lietām nedomāt, bet tā nav. Evaldam, nu, cik es vismaz teiksim tā arī, jo tad kopējā dienesta gaitā saskāros, tas jau tur beigās pavilks tādu tā sportisko pasākumu, jā, pašdisciplīnu. Pirmkārt, pārbaudīt pašam sevi, ieraudzīt militāro dzīvi. Un ar to pašdisciplīnu es šeit domāju arī tas, kas mums ikdienā pietrūkst, jā, ka mēs ikdienā kaut ko kavējam, kaut ko neizdaram, kaut ko kādam apsolam, kaut ko nepiepildam. Tomēr faktiski šis mēnesis mums katram ļāvā sakratīties, savākties arvien vairāk, teiksim tā, būt pārliecinātam par to, ko mēs darām, ko mēs gribam no sevis un dzīves. Un galā, teiksim tā, arī nu, kādu labumu mēs varam dot arī citiem. Nu, un tas mans secinājums, no kā es arī godīgi sakot nekaunos, es negribu dzīvot Putina paradīzē. Lai man piedod baznīca tēva, tas paradīze tāds bišķi, nu, tāds tēlēns, tā kā... Teiciens ir, bet šajā gadījumā, teiksim, tā, tas, ko es ar to visu gribu pateikt, ka jā, es negribu dzīvot šīs, nu, manuprāt, neidīgās valsts ideoloģijā, kur nu vēl, teiksim, tā, tiešā pakļautībā. Grūtības, protams, neiztika arī bez tām. Nu, protams, pirmais ir neierasta vide, vai ne, teiksim, tāds vispārējais apjukums, kas tur bija, jo, nu, tu no savas civilās ierastās vides, tu tomēr nonāci pilnīgi kaut kādā 180 grādu kājām gaisā kazarmās, kur tev ir jādzīvo ar vairāk kā 40 citiem cilvēkiem. Īsti nesaprotu vairs, ko darīt, bet nu, bija atsevišķi gadījumi, ka tu līdz 20 nevar saskaitīt. Ja? Nu, tādā vai citādā veidā, ja, nu, es nezinu, tur palagus sadalīt vēl kaut ko. Nu, tāds it kā ikdienišķas lietas, bet nu, nu, tāds bišķis. Kultūra šoks ir no tā. Viss karstums, kas šogad bija izcils, 30 grādi un jaunās latpat formas, ja vēl ir aizsardzības ministrijas pārstāvi, tad kaut kas ar viņām ir jādara, jo viņas nelpo vispār. Augsta fiziskā slodze, jā, nu, tādiem pirkstu spaidītājiem uz peles un taustiņiem, nu, tā bija uzreiz jūtama, bet jāsaka tā, ka tā deva savu rezultātu un, nu, izdevās ne tikai nomest liekos varu un uzlabot pat savu veselību atsevišķos parametros. Psiholoģiskais spiediens, tas drīzāk, teiksim, tā mācību procesā, ja, jo nu, ir tāds teiciens – labs seržants, dusmīgs seržants. Un to mēs izjūtām ļoti labi, ja, jo nu, tā pieklājīgi izsakoties, vienmēr visu var, arī karavīrs vienmēr visu var paveikt labāk, ātrāk un precīzāk. Un mēs to jūtām katru dienu, bet tā arī tam vajadzēja būt, un mēs to tiešām novērtējam. Darbs ar svešiem cilvēkiem komandā. Jā, bija atsevišķas grūtības, bet arī godīgi sakot, nu, šīs te grūtības bija mums visiem jāpārvar kopistiski. Bija jāspēj rast vienota valoda, bija jāspēj sapurināties un jāspēj faktiski, teiksim tā, ieraudzīt šis te vienotais mērķis, jo tikai tā mēs visi izveidojamies par komandu, un tas arī bija viens no mūsu izaicinājumiem, un mums pašiem savā iekšienē ir bijušas vairākas arī tādas, nu, audzinošas pārrunas, ja, vienam ar otru, un bet kas ir tas labākais no tā visa, ja, kad pēcāk satiekoties, jo pēc dienesta mēs ar visiem šiem vairāk ar 40 cilvēkiem, mēs esam viena ģimene, mēs to jūtam. Jo. Un, jā, dzīves priedzē, sevišķi jau kaut kādās mācībās, ka tu nezini, kurā brīdī, tā teikt, sāksies actions, latvijas runājot. Komandiera atziņas, tās ir dažas, ko es apkopoju, mūsu kursa priekšnieks Māris Salinieks.
Disciplīnai jābūt it visā, gan pret sevi, gan biedriem. Tas nozīmē palīdziet biedram, jo viņš būs vienīgais, uz ko tu varēsi paļauties kaujas laukā. Šis citāts nāca apmēram kaut kādā 2. 3. Nedēļā, pēc tam, kad mēs bijām atbraukuši jau no Strautiņa poligona, kas bija būtībā tas pats grūtākais posms mūsu sagatavošanā, ja, jo tur mēs tā īsti sapratām vispār, kāda ir tā karavīra ikdiena, un tas jau bija tad, kad nu, mēs bijām tā stipri saguruši, teiksim tā, gan fiziski, gan morāli, un sākām jau plēsties savā starpā, un tad tas mūs, tā kā, nu, vismaz mani personīgi, tas tā kā sapurināja un lika, teiksim tā, atkal savākties, paskatīties uz saviem biedriem savādāk, jā, un arī, nu, šīs te problēmas jums arī kaut kādas bija, tad mēģināt viņas risināt, runājot nevis vienkārši, tā teikt, dusmojoties un kaut kur to sarūktinājumu turot. Kurs seržants Edgars Aleksejevs, higiēna tā ir veselība. Veselība tie esat jūs, jūsu organisms tagad ir Latvijas valsts īpašums, par ko jūs esat atbildīgi. Jāteica, ka tas organisms nebija vienīgais īpašums, par ko mēs bijām atbildīgi. Tur īpašums bija viss sākot no pilspalvas, ar ko tu rakstīji līdz pat tavam ierocim, kas tev bija izsniegts. Un kas bija interesanti, ja, ka šajā sagatavošanas periodā mūs ļoti... Tiksim tā, mums ļoti motivēja novērtēt nodokļu maksātāju īpašumu. Ja? Bija tā, ka mēs pat pilspalvas centāmies nepazaudēt, jo mēs zinājām, ka tās būs kaut kādas sankcijas un ka tas nebūtu nav labi. Ja? Līdz ar to es novēlētu faktiski par šo programmu dažam labam varbūt mūsu likumdevējiem iziet, ja? pirms pieņemt tādus vai citādus finansiālus lēmumus, par ko pateikt, ai, nu kļūdījāmies. Ja? Par to pašu stāstu, ka par karavīru var kļūt tikai kaut kā iepriekš īpaši sagatavot cilvēku. Mūsu nodaļas komandieris seržants Gaurovskis kādam vajag ne tikai karot, bet arī putru vārīt. Mūs ar puišiem kara gadījumā aizsūtīs pirmos, jūs būsiet rezervi, jums būs pamatzināšanas, kā izveidot partizānu vienību. Tās nekur nepazūd, pat ja liekas, ka tagad neko neproti. Šo viņš teica jau mūsu sagatavošanas cīklu vienā no pēdējām nedēļām, tā bija 4. Nemaldos, kad mēs dzīvojām Lāčsila poligonā mežā. Un tā bija kaut kāda, man liekas, ka 4. Diena jau, vai diennakts, kad mēs tur bijām pārguruši, noskrējušies, ja, un tu jūti, ka tev vienkārši nekas nesanāk, un vienu brīdi jau liekas, ka viss tā programma ir izgāzusies, ka tu vispār nekam neesi derīgs, ja, ka tu tiec dzīts, un viss, ko tu vari īstenībā, ir nekas, ka tu neko nevari, bet tad atnāk viņš un pasaka, ka īstenībā, ka tās zināšanas faktiski, ko tu iegūsti, ja, pat ja tev liekas, ka tu tagad viņas neesi nopulējis, neesi nopucējis, ja viņas jebkurā gadījumā tomēr ir labāks nekā cilvēkiem, kuriem viņu vispār nav, un jebkurā gadījumā arī mūsu sagatavotības līmenis, nu, lai arī viņš nav ideāls un ir krietni vien pulējams, gan man, gan Tomam, nu, mēs esam nolēmuši arī iet tālāk. Ja. Tas ir vairāk nekā nekas, un tas ir daudz labāk nekā nekas, un vismaz zināt, ko darīt, ja, ja ne teiksim, tā prasts skriet, bet vismaz zināt, kā skriet, tas tev dažkārt arī var labu dzīvību. Un pēdējais, bet nebūtu nemaz svarīgākais, kaprāls poišs, ko mūsu režisori nosauca par labāku otrā plāna aktieru tajā visā filmā. Cieņa pret sevi sākas ar elementāru cieņu pret citiem dienas biedriem un instruktoriem. Es domāju, ka tas tā pat īpaši sīkāk paskaidrojumu nevajag. Kāds tad ir tās mūsu atziņas? Tas, ko es sadzirdēju kādā intervijā, kad Dace intervēja Tomu, tas jau bijis pirms beigām, ka viņš teica, ka es ceru, ka es būšu labāks vīrs, labāks tēvs, labāks dēls un labāks cilvēks. Būtībā, teiksim tā, ko es ar to domāju, un es ceru, ka Toms ar to pašu domā, ka faktiski šis te mēnesis mums katram ļāva uz sevi paskatīties citām acīm, mums ļāva pārvērtēt dzīvi, kāda mums ir, un ļāva būtībā
nu, tiešām, teiksim, tā kļūt par labākiem, ja saprast, nu, kas ir kas un ko mēs tad īsti esam vai neesam gatavi darīt sev, ģimenei, citiem, godīgi sakot, arī savai valstī. Mana atziņa savas robežas pret nevaru vai negribu, mēs būvējam paši, šeit mēs tās nojaucām, saprotot, ka varam daudz vairāk. Tad, kad es lasu kaut kādas aptaujas, tad arī par šo pašu valsts aizsardzības jautājumu, tad bieži vien tā atziņa ir tāda, ka jā, nu, mēs tā kā valsts esam gatavi aizsargāt, bet mēs to darīsim, nu, nezinu, nu, tā kā sāksies karš, mēs iesim zemesardzē, mēs iziesim kaut kādu militāro apmācību. Nu, dāmas un kungi, tad būs par vēlu. Tā gatavība, nu, ka tev tagad ir jāiet zemesardzē, dažiem tā liek uzdot kaut kādus jautājumus, ja, nu, come on, nu, man taču tur laika nav, man spēka nav, man tur varēšanas nav, ja. Bet te jau ir tas nevar un negrib. Ja? Nevienmēr tie, kuri nevar, arī negrib. Un tam gribas spēkam ir īstenībā šausmīgi izšķiroša un liela nozīme. Mūsu 10 cilvēku nodaļā, tas spiltākais, kas man ir palicis, ir faktiski divas sievietes. Viena sieviete bija apmēram tāda, nu, 1,60 m, trīs bērnu mama no Kurzemes puses. Kurā apmācība procesā, nu, pa cik tā visu lielā mugursoma bija jāstiep, viņiem vienkārši iekais gūžas. Bet tā vēlme pabeigt to programmu bija tik liela, ka viņi kaut kādas divas dienas aplāpījās lazaretē. Pateica, iedodiet man kaut kādu precēpu līdzekli, es eju atpakaļ. Tomam, vienā no pēdējām dienām mežā viņš izrāva arī kaut kādu potīti, man liekas, ja, vai kas tev tur bija, nu kāja tā teikt sabojāja. Diena aplāpījās un tu esi atpakaļ. Elē Nozola, vispār cilvēks 50 gadi atbrauc nu, kā repatrianti no Krievijas. Īsti latviski, nu viņi saprata, viņi nu, tā runā ļoti švaki. Ja. Kājas sāp, pleci sāp, pat noskrējusies, izpumpējusies līdz pēdējiem, bet iet uz priekšu. Viņa gāja uz priekšu, viņa beigās gandrīz salūza, viņa cilvēks vienkārši nu, nespēja paskriet kaut kādā tur pēdējā sprintā, ja, un mūsu nodarbinieks pienāca klāt, viņa saka, nu, Elēna, nu, beidz, nu, visi kārtībā, ja, nu, kādam taču arī maratona olimpiādā ir jāpaliek pēdējiem, bet, nu, tu vismaz aizēji līdz galam. Tas ir tas stāsts par to, ka neraugoties uz to savu fizisko varēšanu, tas, kas tev ir šeit iekšā, ja, tā tava morālā griba, izdarīt, aizstāvēt un vienlaikus arī aizsargāt citus ir, manuprāt, pat svarīgāk, teiksim, kā par to, kas tevi rokā vai mugurā, ar ko tu to dari. Un visbeidzot, tiem, kas vēl domā, dzeriet ūdeni. Viss pārējais ir jūsu galvās. Paldies! Jā, bija, Kārli, ļoti saistoši, un es arī gribēju atklāt noslēpumu, ka no šī rezervistu kursa, un nevelti Kārlis arī šodien runāja pirmais, viņš arī bija vislabākais rezervists no, cik jūs bijāt, 40 vai? Nu, pabeidzām kaut kādā 38, 36. Jā, nu, es nezinu, kurā vietā bija Toms, beidzot, cerams, kaut kur arī tur pat tuvu Kārlim, tad man būtu ļoti interesanti dzirdēt tavus pārdomus. Tā, sveicināti, godātie klātesošie. Tā Kārlis jau diezgan plaši izstāstīja par mūsu kopējo projektu, es varbūt nedaudz par savu pieredzi, un nedaudz arī sākšu ar sevi. Tā tad ne tikai brīvprātīgais rezervists, bet LTV ārzemju ziņu redaktors nu jau vairāk kā 10 gadus. Un varbūt man tāpēc ir nedaudz unikāla pozīcija visā šajā stāstā, bet to es īsti nevaru teikt, tāpēc, ka šeit ir arī Atis Klimovičs, un par to, ko es stāstīšu, viņš arī ļoti labi varētu pastāstīt, gan arī viens pret vienu un vēl vairāk nekā es. Tā kā
tā kā nebūs unikāli. Kā jau Kārlis arī minēja, pierādot to, ka nav jābūt visiem kaut kādiem cilvēkiem, kuri jau no kā mūsu instruktors poišs, kurš jau 7 gados zināja, ka savu dzīvi saistīs ar armiju. Ja? Tā interese man varbūt nav bijusi tik liela par armiju, var teikt, nu, nekad. Es skolā mācījos vēstures profilu kursā, un kur visi pārējie puiši tur par 2. Un 1. Pasaules karu nevarēja apklust vispār. Man tas neinteresējas vairāk. Tur par antīko pasauli interesējos. Precējies ir bērni, tas ir, ko Kāls minēja par sievu, kurai tas tika tā paziņots vēlāk, un kā izrādījās, tad klausīt pavēles mēnesi ir 5 nedēļas ir nedaudz vieglāk nekā komandēt 2-gadnieku un 5-gadnieku, un par to, protams, sievai liels paldies, ka viņi man palaida. Kāpēc es pieteicos brīvprātīgo rezervistu apmācībai, kas arī ir bieži dzirdēts, ka tie ir notikumi Ukrainā? Man tāpat kā Atim bija tā iespēja to visu redzēt no epicentra un progresīvi ik pēc gada, var teikt, es biju katru gadu kopš 2014. Gada no paša sākuma šo attēlu uzņēmu no Ukraiņu pozīcijām. Tas ir faktiski Doņeckas lidosta. Un arī tajā brīdī bija daudz laika pārdomāt to visu. Kārzim ziņu redaktors, man arī ļoti nepatika tas, ka ārzemju kolēģi viņi skatījās, vai ne, kas notiek Ukrainā, un tad parasti meklē jaunas ziņas, meklē, nākamais Baltija, tur līdzīga situācija uzrakstīsim. Un tad es biju viens no tiem, kas pārliecināja, nē, tā situācija, protams, ir kardināli atšķirīga, jums tikai tā šķiet, patiesībā mums ir pavisam citādāk. Ja? Bet tajā pašā laikā es arī redzēju, kas notiek Ukrainā, un es nevarēju neaizdomāties par savu valsti. Un kas tad notika Ukrainā? Man bija tā iespēja būt tieši prezidenta vēlēšanu laikā Doņeckā. Mēs ielidojām Doņeckas lidostā vēl ar avioreisu un atpakaļ ceļā šī lidosta. Jau tur bija pirmie šāvieni un lidostas pēc pāris mēnešiem vairs nebija. Un man pat sanāca akreditēties tajā veidojumā, ja, kas tur veidojās, par to es uzrakstīju rakstu, ja, ar nosaukumu akreditācija teroristiskā organizācija, LSMA varat izlasīt, ja ir interesanti. Tā kā es redzēju no iekšpuses, kā tas veidojās šīs paramilitārie karavīri un viss pārējais, un tas milzīgais haoss un neizpratni, neviens nesaprata, kas tur īsti notiek tajās dienās, un zinu, pēc tam vēl no Ārlietu ministrijas saņēmām pārmetumus, ka mēs tur esam tajā nepareizajā pusē, bet tajā brīdī tur nebija nekādu pušu. Tiešām neko nevarēju saprast, tas, ko es varēju redzēt, ja, ka tur ir ielās ir cilvēki ar ieročiem rokās, ar tetovējumiem, kas liecina par ieslodzījumu un tādām lietām diezgan drūmu to situāciju. Kas vislabāk mums parādījās, ka mēs gribējām tik tālāk, kur jau veidojās kontrola posteņi, kur mans operators Ainis bija izgājis noskaidrot, vai mēs tur tiekam tālāk vai nē. Un atgriezās ar šo tekstu, ko varbūt atceramies vēl no 2. Pasaules kara, ko vectēvi ir stāstījuši par dažādiem mītiem, ja, par baltiešu snaiperēm baltās zeķbiksēs. Un arī šo stāstu mēs dzirdējām tajā vietā uz kontrola posteņiem. Un ka baltiešu snaiperi jau šaujot pa viņiem un tā, un tad mēs sapratām, ka ir ļoti ātri jātiek prom no tā visu. Un to mēs arī izdarījām necaur Doņeckas lidostu. un tad nākamajos gados es sekoju līdzi Ukrainas brīvprātīgajiem, un kuras vēl vairāk aizdomājos par mūsu valstu aizsargāšanās spējām un par to visu. Un tas, ko es pieredzēju, un Atis apliecinās, ka tur, protams, bija ļoti liels entuziasms, un cilvēki pieteicās brīvprātīgajos bataljonos masveidā, bet nebija militāro prasmi bieži vien, bija liels entuziasms, un pašā sākumā bija ļoti daudz kritušo tieši brīvprātīgajiem. Un lūk, ir viens no mūsu reportāžu varoņiem, kuru mēs vēl filmējām dzīvu. Pēc pāris gadiem viņš jau bija, lūk, pielikt viņa piemiņas plāksnīt pie sienas. Viņš bija zaudējis dzīvību, un zaudējis dzīvību tieši apmācību vietā, kas bija pirms frontes apmācību vieta, kur veda pilnīgi nesagatavotas brīvprātīgos, sagatavojot viņus it kā tālākai karadarbībai jau frontē. Nu, lūk, tas ir faktiski, kad ir cilvēki, kas ir gatavi karot, bet viņi vēl jāapmāca tuvāk reālajai situācijai, un arī šīs vietas apšaudīja, un
Viņš bija viens no upuriem. Pēc tam, pēc vēl diviem gadiem es atgriezos, tad jau tie brīvprātīgie bija integrēti vairāk jau armijas struktūrās un sakārtoti, un viss bija kārtībā. Žurnālistiem bija arvien grūtāk un grūtāk strādāt, jo sākumā mēs vienkārši palūdzām, vai mēs varam braukt ar jums. Viņi teica, jā, protams, mēs braucām, un tad jau viss bija militāri kontrolēts un pavisam citādāk. Un viena no brīvprātīgajām, kur mēs arī filmējām visās mūsu reportāžās, atzina, jā, ka ja mēs būtu zinājuši un pratuši, ko mēs tagad protam, jā, tad mums tā siena ar kritušajiem būtu mazāka vai nebūtu vispār. Un tā ir tā atziņa, ka ir nesagatavot cilvēki šādā situācijā, kas, protams, es ticu un ceru, ka nekad mūsu valstī nav iespējama. Bet, nu, tomēr tā tas viņiem bija spilgts piemērs par to, ka lūk šādi brīvprātīgie iet bojā un iespējams, ka, ja būtu labāka valsts aizsargāšanās stratēģija, tas nebūtu noticis. Tajā pašā laikā, es domāju, Atis piekritīs, ja, brīvprātīgo. Lielā mērā pateicoties viņiem arī ļoti tās robežas ir tur, kur tagad ir, nevis vēl kaut kur citur Ukrainā. Tā tad mana pieredze, Kārlis jau iezīmēja, es arī izcelšu pāris citātus, kas man likās svarīgi. Un viens no pirmajiem, ko es gribētu uzsvērt, es arī nācu ar saviem stereotipiem par to, kas ir armijas dzīve, varbūt, nu, tie, kas atcerās padomju armiju, atcerās, kā bija tur, atzīsim godīgi, arī tie, kas bija 90. Gados obligātajā dienestā, arī atcerās, kā bija tur, un šo stāstu es biju dzirdējis, biju redzējis arī amerikāņu filmus, ja, kādi tur ir seržanti un tamlīdzīgi. Un tas, kur uzreiz varbūt to ielika pareizajā rāmī, mums to visu, kā pašlaik par to domā, bija uzruna no NBS augstākā virsaržanta, kur viņš pateica, ka mēs tā nevaram attiekties pret saviem cilvēkiem, tāpēc, ka mēs vienkārši esam maza valsts, vai ne, un mums katrs cilvēks ir svarīgs. Un tieši šis vēstījums bija tāds, ko es izjūtu visu apmācību laikā. Un par instruktoriem Kārlis jau arī iezīmē, man atkal no mūsu seržantu ir palicis atmiņā šis te. Šis te citāts par to, ka nu, dusmoties, viņš dusmojās uz profesionālā dienesta karavīriem, kuri jau vajadzētu kaut ko zināt. Un mēs esam tāds bērndārs, ka nu, viņš nevar baigi dusmoties uz mums. Bet viņš, protams, spēja pavilkt, tad, ka tiešām grūti gāja un liels paldies viņam par to. Un, protams, viņam arī nācās daudz pasmēdīt par to, kā mēs to pašu ugunu un kustību skrienam. Un tam nevarēja izvilkt mēs to. Jā. Tā, un tas bija arī ieskats profesionālā dienesta karavīra dzīvē, kas, nu, ir pilnīgi, es to sajūtu, nu, nedaudz tā kā, ja, bija kādreiz tāds seriāls emulators, kad izdzīvo cita cilvēka dzīvi kaut vai uz nelielu īsu brīdi un paskaties, kā tas ir, un, protams, viņiem tas ir daudz smagāk, un tā ir ikdiena. Šeit man ir iespiedies atmiņā saruna pirms namēja, mēs startējām tajā pēdējā kaujā pret mūsu sabiedrotajiem poļiem, un tad mūs paaicināja instruktori uz tādu sarunu, nu, pastāstīt off the record, ja, kā ir patiesībā tā dzīve armijā un uzdot tiem, kam interesē tur jaunāki puiši, kuri apsvēr to iespēju tiešām stāties pēc tam profesionālajā dienestā, parunāt, nu, kā tad tur ir patiesībā. Un jā, un tas ir viens no tiem galveniem citātiem, ja, ka tā nav profesija, tas ir dzīvesveids, ja, karavīram, un tas ir skaidrs, ka mēs to sajūtām, sajūtām kaut vai nedaudz piedaloties šajās mācībās. Un tas pēdējais namēja starts arī bija ļoti tāda iespaidīga pieredze mūsu tā pēdējā kauja. Man bija tā kā uzdevums kritušo karavīru vietā pievilkties ietējās pozīcijās. Un tad man bija tas, nu tā, ka tu izskrien no meža, man uzreiz pārnieku uzreiz nošāva, nu, jo mums bija tās sistēmas, kas uzreiz tā tiek konstatē, vai tu esi nošauts vai ne. Un tu nesaproti, kas notiek apkārt, kur ir tavējie, tu skrien, tur ir haos, dūmi, un tu nedaudz sajūti to, nu, kā ir patiesībā. Un tas, protams, ir ļoti iespiedies atmiņā. Un vēl bija interesanti namējā tas, ka mēs bijām kopā ar rezervistiem, kas ir īstie rezervisti, nevis brīvprātīgie. Un tur mums bija varbūt tāda
Nu, ja bija tādas pacilājošas tās emocijas, tad mēs arī dzirdējām to otru pusi, jo nu, rezervisti bieži vien ir arī cilvēki, kas ir kaut kādā veidā nu, šķīrušies no bruņotiem spēkiem, ne uz tiem labākiem noteikumiem. Un patīk, kā viņa virsaržants mūs tur visu laiku tā dēvē par romantiķiem, kur tie romantiķi pazuduši un tā, nu viņi tad tie praktiķi un tādi. Un tur mēs varbūt arī dzirdējām to otru pusi un to, tādu, to skarbāko redzējām vienā vietā dzīvojot kopā ar viņiem un uzklausot viņu stāstus. Bet nu, otrs stāsts bija, protams, no mūsu instruktoriem, no mūsu vadu komandiera, kuram arī liela pateicība, ļoti profesionāla attieksme no viņa puses. Jā, nu, protams, mūsu frāze, ko mēs arī reklamējām no Bergmaņa kunga, jūs esat pirmie, jūs esat iezīmētie, ja, tas tāds patos, bet līdz ar to es gribētu arī novēlēt, lai bruņotiem spēkiem izdodās šī programma, jo, manuprāt, tā ir unikāla un ir interesanta arī salīdzinājumā ar zemesardzi, jo tas tomēr, tas mēnesis ir... var pulcēt visdažādākos cilvēkus, ja. Un tam ir jābūt kazarmās. Un lūk, mani secinājumi, jo tik tiešām tas bija saudzīgi, fiziski, bet pieturot pie pulsa, ja. Mēs iemācījāmies varbūt vairāk pašdisciplīnu, saklāt gultiņu un tam līdzīgas svarīgas lietas, ja, dzīvē, kas nav līdz 30 plus gadu vecumam iemācītas. Un arī tas, ka mēs satikām visdažādākos cilvēkus, visdažādākajās vecuma grupās. Jaunākiem varbūt bija lielāka vēlme izaicināt tieši sev fiziski, ja? Bet nu, varbūt tiem, kas bija 30 plus un 40 plus, tie vairāk tieši nu, priekš sevis kaut ko pierādīt un būt noderīgiem savai valstī. Un tad jau tālākās perspektīvas arī liela iespēja izvēlēties pašam, vai to turpināt vai nē. Varbūt tas ir tikai tāds viens piedzīvojums, un tad reizi pāris gados atkārtot šo militārās pamatiemaņas, vai varbūt zemesardzē, kā mēs ar Kārli. Varbūt, jā, mums bija cilvēki, kas aizgāja profesionālajā dienestā vai arī uz aizsardzības akadēmiju. Tā kā tālākās perspektīvas pēc katra gaumes, katrā ziņā tiem, kas gribētu varbūt kādu atvaļinājumu pavadīt tādā ekstrēmākā, vidē, ja, varbūt negluži Krētā, pludmalē, tad es noteikti ieteiktu to darīt. Un tas noteikti būs kaut kas tāds, ko nu, visu mūžu varētu atcerēties. Un vēl pēdējais, ko es gribētu uzsvērt, ja, ko es, man liekas, arī filmā teicu, ka nu, tā ir brīnišķīga privilēģija darīt to brīvprātīgi. Ja. Jo ne manam tēvam, ne manam vectēvam, un vēl tālāk ejot, ja nevienam šāda iespēja nav bijusi. Ja. Viss ir kaut kādā veidā, vai zem svešiem karogiem, vai nu, kuram paveicās varbūt zem savējiem, bet nu, tomēr. Tas nebija brīvprātīgi. Mums ir tā brīnišķīgā iespēja to tagad darīt brīvprātīgi. Paldies. Es gribu arī ļoti pateikties Tomam par šo arī daļēji tādu ironisko atskatu uz brīnišķīgi pavadīto atvaļinājumu. Ļoti labi, ka Toms runāja par daudz ko tādu, kas arī, nu, būtībā arī veido šobrīd mani, un proti manas, varētu teikt, tādas atmiņas un arī ikdienas pārdomas par Latviju un Ukrainu. Un, protams, ka viens no iemesliem man bija tieši tāpat, ka es redzēju Ukrainu, ukraiņus, noskaņojumu gan tos, kas bija brīvprātīgie, gan arī pensionāris, mazus skolnieciņus, kas savu pusdienas naudu, tas bija 14. Gads, arī vēl 15. Pat šķīrās no tās un ziedoja šiem te brīvprātīgo bataljoniem, redzot to. Un, protams, ka arī tādas traģiskas lapus, jo reiz man bija tā, ka es kādu laiku glabāju, faktiski atvadījās no kritušiem karavīriem, tas bija Kijevā, tur ir Neatkarības laukumā, ir tāds, man grūti nosaukt, nu ne Panteons, bet un parasti bija tā, ka tika izsludināts, un teiksim, kā, atkal no kāda karavīra atvadīsies, un bija tā, ka tas bija no bataljona, pie kura es biju braucis frontē arī, un es vienu dienu es atvadījos, no viņiem aizgāja arī nofotografēju, un panorāmas operators Ainis Kupčs tur filmēja, un pēc divām dienām es nokļuvu 800 km tālāk uz austrumiem, un tās sajūtas, nu, tās bija tādas, nu,
kā lai pasaka, es biju tieši tajā vietā, kur acu liecinieks stāstīja, kā viņa aizgāja bojā, jo tas bija reaktīvās raķešu iekārtas grad šāviņš. Un savukārt, es gribu pateikt, ka piebilst par tiem to armijas kārtību, ka es vēl tagad virtuēju dvielīšus, mēdzu tā salocīt, jo tas bija tā smuka, viņa saloc, teiksim, tā četras reizītes, ja, un dažreiz to pat neviena ģimenes sieviete tik smuki nemāk izdarīt, ja, manuprāt. Jā, bet pirms tālākā, tad acīm redzot, Evald, tu arī ļoti īsi. Mēs uzņemsim laiku, jā. Sveicināti, es esmu Evalds Dukulis, Latvijas televīzijas žurnālists. Neesmu tas labākais runātais, kā mani kolēgi, kurie ļoti krasi visu pastāstīja, bet arī gribu padalīties ar saviem iespaidiem un nedaudz pieskarties pie mazākuma tautības cilvēkiem, jeb krieviem Latvijā. Sāksim ar to, ka kāpēc vispār es iestājos brīvprātīgajos. Jau teica, ka tas nebija tāds brīvprātīgs lēmums. Bija filmēšana, nevarēja atbildēt producentam uz izziņu. Nākamā izziņa, tu esi pierakstījis, nevienam neinteresē tā tava atbilde. Bet esmu pateicīgs par to, ka mani pierakstīja, jo, godīgi sakot, šo 5 nedēļu laikā man putra galvā, kura bija pirms tam, sakārtojās. Un es daudz ko sapratu, daudz sajēdzu tagad vairāk nekā bija pirms tam. Un ja man jautātu vēl pirms 2 gadiem, lai es ietu armijā, un vai kāds vispār redz mani armijā, es tas vispār, nekad dzīvē. Bet šobrīd es labprāt atgrieztos vēl uz kādu mēnesi un varbūt uz ilgāku laiku, jo iespaidi palika tikai pozitīvākiem. Un kam vispār tas bija vajadzīgs? Protams, ka pirmkārt tā bija pārbauda, vai es vispār to spēšu, jo arī, kā jau stāstīja kolēgi, ir savi iespaidi pēc tā, kāda armija vecāki bija, vecāki bija kā padomju laikos, ka tur dedevšķina tā saucamā bija, un ka tie, kuri slikti uzvedās, tur visu nakti mizo kartupeļus, lai pabarotu visus cilvēkus. Baroja mums ļoti labi. To ir jāuzsver. Tas bija brīnišķīgi. Bet es gribu vērsties pie ministrijas pārstāvjiem, ka solītais svara pieņemums nav. Nav. Kaut arī mēs ēdām ļoti daudz. Man ļoti pārsteidza tas, ka mūsu kursā bija meitenes un sievietes. Ar asaram acīs, bet viņas aizgāja līdz galam, izdarīja to, un viņu acīs bija redzama tā motivācija, ka viņas vēlas aizstāvēt savu valsti. Un arī jāuzsver tas, ka mēs guvām tās zināšanas, kuras ne tikai mums derēs kara apstākļos, bet arī citās ikdienas situācijās, vai tā ir kaut kāda katastrofa, nelēma. Mēs būsim spējīgi aiziet palīgā, jo mums ir tās zināšanas. Protams, nav tās profesionālās zināšanas, bet tomēr sniegt to pirmo palīdzību, kam ir, pieņemsim, brauc ātri, ja mēs spēsim. Grūtības bija tādas, ka pirmā nedēļa, vispār, kad mēs atbraucam uz Alūksni, man likās, ka mēs tikām kaut kādā paradīzē. Tā bija sporta nometne studentiem, bet pēc nedēļas tie iespaidi mainījās, jo mūs sāka normāli, kā saka,
Jā, nevis barot, bet drillēt, jā, motivēt. Nu, bija tādas, tādi momenti, kad gribas jau uzdot sev jautājumu, ko es vispār šeit daru, kāpēc es aizgāju uz turieni. Un pirmajā nedēļā tu nevarēji pielāgoties tam laikam, kad tev vajag 10:00 iet gulēt, 10:30 un 6:00 celties. Tad jau pēc tās nedēļas divām tu vienkārši tikko pieskāries pilvenam, uzreiz redzēji sapņus, jo bija tāds nogurums. Bet vienalga, pamosties bija grūti. Bet nebija nekas neiespējamais. Runājot par ieročiem, tas arī labs motivators tiem cilvēkiem, kuri vēl domā, vai iet vai neiet, večiem, un ne tikai večiem, tas ir tas adrenalīns, ugunis, kad tu paņem rokās ieroci, un man bija tā iespēja pirmo reizi vispār turēt profesionālo kaujas ieroci, un šaujot tās emocijas un to sajūtu vienkārši nevar pastāstīt. Tas teikt caur tavām asinīm, un nu, ir tas, kā ir. Un, protams, ka bija tādas grūtības, ka tevi iemet mežā uz mazāk nedaudz kā nedēļu, un tev faktiski tur nav miega. Jo ir nakts patruļas, tas, es varbūt teikšu tikai par sevi, jo man tas bija visgrūtākais, kad mēs dzīvojām mežā. Un tu esi visu laiku tādā stresā, ka tagad uzbruks tev, tagad būs kaut kādi pārbaudījumi. Vai, nezinu, tev atņems ieroci, jo mums ar to ieroci vajadzēja gulēt arī guļammaisā. Ja tu pazaudēsi ieroci, tad sāksies jautrības, un daži to izjuta, kādas jautrības sāksies. Paldies Dievam no mūsu kolēģiem nevienam. Man vienam vienreiz gandrīz nospēra to ieroci, bet... Starp citu, pasvēlēt lūdzu rokas, kuri redzēja filmu iezīmēt, jā. Ļoti interesanti. Paldies, ka noskatījāties. Lūk, es pazaudēju domu, bet tas nekas. Es atgriezīšos... Mazāt, tautībām tu gribēsi tas... Nenospēra. Man nenospēra. Bet tie, kuriem nospēra, tie nu, nožēloja to ļoti, ļoti nožēloja. Krievu pilsēta. Man ir tāds jautājums, ko jūs domājat par to, kas ir Krievu pilsēta? Daugavpils, pareizi. Esmu piedzimis Daugavpilī. Un manos laikos, kad es tur vēl dzīvoju, visa Latvijas sabiedrība ienīda Daugavpilī, tāpēc, ka tur dzīvo krievi. Mēs nebijām pie tā vainīgi, ka tur dzīvo krievi, tas bija vēsturiski tā izveidojies. Un mēs savā starpā, protams, ka runājām krievu valodā. Un nedrīkst pārmest to, ka mēs slikti runājam latviešu valodā, vai vecāka gadu cilvēki vispār nerunā latviešu valodā. Nav iespējas ar ko runāt. Ja pilsēta visa runā krievu valodā, tad arī nu, tev jārunā krievu valodā. Un kad es izgāju tās mācības, man daudzi, nu, daži cilvēki no Daugavpils jautāja, vai tu kara, ja būs karš, vai tu tagad šausim mums virsu? Jo, nu, ja mēs tā tagad skatāmies, tad mūsu potenciālais pretinieks atrodas austrumos. Un es neko nevarēju atbildēt viņam. Jo tas ir tāds smags jautājums. Un starp citu, tajā brīvprātīgu apmācībās es biju vienīgais no Latgales. Un es domāju, ka arī ministrei un NBS vajadzētu par to aizdomāties, kāpēc viens cilvēks bija no Latgales. Man liekas, tā ir mērķa auditorija, kurai vajadzētu pievērst lielāku uzmanību. Un atgriežoties pie tā jautājuma, vai es šautu saviem draugiem, radiniekiem, protams, ka es ne, bet viņiem, nevis man vajadzētu šaut viņos, bet viņus vajadzētu pārliecināt par to, ka mēs neesam tie pretinieki. Un man arī daudz draugu un radī dzīvo Krievijā.
Nu, tas ir tāds jautājums, kurš paliek gaisā un uz kuru man arī nav atbildes. Un kā to risināt, es arī nezinu. Un nu, es domāju, ka par to vajadzētu nedaudz plašāk runāt un nopietnāk runāt. Un, jā, jau pastāstīju par to ģimeni, kuri nāca no Krievijas, no Sibīrijas. Un man ļoti palika atmiņā viņu teiktais. Mūs Latvija pieņēma, deva mājas, un esmu atbildīga par to, lai es aizsargātu savu dzimteni. Un demokrātiju. Un demokrātiju. Tas izskanēja arī šo diskusiju. Un, par to ir jāmaksā. Un mani pārsteidz tas, ka šī ģimene uzskata Latviju par savu dzimteni, kaut viņa piedzima Krievijā. Un ja Krievijas cilvēki uzskata šādi, bet Latgales cilvēki uzskata savādāk, tad te ir kaut kāda kļūda sistēmā tajā visā. Lūk, un vispār neievilkot to visu garumā, es gribu pateikt, ka tā ir unikāla iespēja iziet tās apmācības, jo mēnesis tas ir, var paņemt atvaļinājumu, iziet, un tu būsi brīvprātīgs rezervists, un sliktākā scenārijā gadījumā tev jau būs tās iemaņas un zināšanas, lai aizsargātu savu ģimeni, sevi, draugus un dzimteni, nekā tiem, kurus piesauks mobilizācijas laikā. Tā kā es gribu pateikties visiem instruktoriem, kuri mēģināja mūs iemācīt un dot tās zināšanas, kas viņiem ir, jo pirmajās nedēļās mēs bijām nu, patiešām ļoti dumji cilvēki, un mēs nevarējām saprast, kas un kā mēs nevarējām pat ierosi uz pleci uzlikt pareizi. Bet izgājām no tām apmācībām nu, puslīdz profesionāļi, ar puslīdz un ar savu pieredzes bagāžu. Paldies! Ja nemaldos, var izdarīt secinājumu, ka visi trīs rezervis karavīri ir sirsnīgi pateikušies saviem instruktoriem, seržantiem, kaprāļiem par ieguldīto. Es domāju, ka zināmā mērā atkrīt jautājums viņiem par to, vai viņi ir gatavi aizstāvēt savu valsti. Es domāju, ka tas arī tika paskaidrots un arī kā viņi uzsvēra netik daudz ar to, tieši ar kādiem ieročiem un cik lielā mērā un cik daudz viņi ir šāvuši un cik daudz laika viņi līdz šim ir pavadījuši poligonā un šautuvēs. Es domāju, ka jā. Es gribu vēl piebilst arī pie tā, ka viens no maniem žurnālisti jautājumiem 2014. Gada beigās nogalē ukraiņiem bija tāds nu, savā ziņā naivs, kā cilvēkam, kurš tomēr nav ar militāru izglītību, tomēr apveltīts. Es jautāju, kā jums ukraiņiem ir palīdzējusi tehnika, uz ko man, mēs to arī braucām tieši no austrumiem atpakaļ uz Kijevu, ilgi sarunājamies, un viņš man stāstīja par savu pieredzēto, kā viņš bija karojis, un to, ka viņš teica, kā, man tas tanciņš, vai ne, tanciņš dikti daudz palīdzēja, ja, tādā, nu, tādā pilnīgi mīļvārdā, ja, ka tas ir palīdzējis, un protams, ka nu, es automātiski arī domājot par to, par mūsu bruņotajiem spēkiem, ja, un vērojot arī to, kāda ir mūsu bruņoto spēku apgāde, un mēs daudz klātesoši arī zinām, cik daudz, teiksim, trūkumu, bet tomēr kā tas uzlabojas, ja, nu, un protams, ka mēs gribētu, lai tā ir labāka, bet arī sapratu to, ka, un tieši to, ko arī Toms uzsvēra, ka no šīs te sagatavotības ir atkarīga, nu, atkarīgs pats galvenais cilvēka dzīvība, ja, un to arī teica Kārlis, ja, ka nekādas faktiski, nu, tādas, nu, atrunas īsti viņam nav pamata par to, ka, nu, ja kaut kad sāksies, tad gan, tad es pieteikšos, bet tad jau, diemžēl, būs daudz par vēlu, un tad ir bieži vien, un kā tas redzams ir Ukrainā, ir ļoti sāpīgi. Šī, tāpat kā visiem trim, arī man ir šī te unikālā iespēja, tā, būt zemesardzē šobrīd, es izjūtu lielu prieku divu iemeslu dēļ, tāpēc, ka tā ir mūsu valsts bruņoties spēki, un nu, man šai ziņā ir patiesībā pat ļoti labi, tāpēc, ka es esmu arī divus gadus pavadījis padomju armijā, un varu salīdzināt to,
Un ja mēs runājam par nu, kaut kādu tik ļoti būtisku lietu kā ēdināšanu, tad es vienkārši, protams, ka man bija smieklīgi pašam skatīties uz sevi, kā es pamatapmācības nometnē aiziedams brokastīs, apēdu divas sardelītes, divas siermaizes un vēl kaut ko, ja? Un ka es to var dabūt iekšā, un es atcerējos arī savu dienas padomju armijā, un ka tas bija reizēm tāds, ka neviens neēda. Nu, tad jūs varat iedomāties. Un tā ir tikai neliela niance, ko es labprāt salīdzinu un atceros, lai gan es pārāk bieži padomju armiju tā nemēģinu atcerēties. Un man ļoti iekrita vēl pirms tam, kad es arī pievienoju zemesardzēju mūsu slavenais un iecienītais aktieris Uldis Dumpis. Un tas bija tad, kad tika godināti šķiet viņš un Ģirts Jakovļevs, un tad jautāja faktiski viņam, nu, ko viņš gribētu vēl, teiksim, dzīvē, jo tik daudz šis aktieris un tik tāds ievērojams cilvēks ir pieredzējis. Viņš teica, diemžēl, nu, to es vairs nevaru, un tam es esmu par vecis, vairs nevaru būt Latvijas bruņotajos spēkos, un iespējams, ka tad, ja, teiksim, varētu atgriezties, teiksim, gadus 50 vai 40 šis cilvēks izvēlētos arī tā kā, pašā noslēgumā varbūt nedaudz, vai ir kaut kas tāds, kas Kārli Eivaldi tom nav pateikts, un kas ir tas, nu, varbūt, kas neizskanēja. Un otra lieta, kā lai mēs uzrunājam, jo mēs faktiski runājam, teiksim, es saprotu, daudz no šeit klātesošajiem ir tādi, kas labprāt redzētu tādu lielāku izpratni par bruņotajiem spēkiem, par rezervistu, piesaistīšanas nepieciešamību, zemesardzes skaita, palielināšanu, bet kā to panākt? Īstenībā tas, kāds ir šī faktiski šīs dienas pasākuma mērķis, vai necīgs arī te klausos, ir tas, kādā veidā valstī ieviest šo vispārējo, visaptverošo valsts aizsardzību, kurā katrs zina, kas kuram ir jādara. Ja? Un, nu, ja mēs tā sākam analizēt, tad es pats teiksim tā civilajā dzīvē, es daudz strādāju ar ekonomikas tēmu atspoguļošanu panorāmā un vispār Latvijas televīzijā. Un, es saprotu vienu lietu, ja, ka lai arī aizsardzības ministrija šobrīd ir noteikusi, ka šīta rezervista sagatavošana ilgst apmēram plus mīnus kaut kur mēnesi, un būsim godīgi, tā ir par īsu. Nu, vismaz mēs to pašu uz savas ādas izjūtām, ka tā ir stipri par īsu. Tur vajadzētu vismaz nu, kā minimums kaut kādu pusotru mēnesi, varbūt pat bišku ilgāk. Bet te jautājums ir cits par to, cik tad īsti šis cilvēks var šo brīvo laiku sev dabūt, ja, un cik tad īsti atvaļinājumu var. Mēs ļoti labi zinām, ka ne visur, ne visos uzņēmumos, ne visās kompānijās cilvēku var dabūt pat vairāk pār divām nedēļām, kur daži labs pat nedēļu nevar dabūt. Ja. Un te ir jautājums arī par to darba devēju, par Latvijas uzņēmēju ieinteresētību, teiksim tā, laist šos cilvēkus šiem apmācību procesiem. Un te es gribētu, teiksim, tā atgādināt vienu nu, ļoti vienkārši pašsaprotamu lietu. Un pastīsimies, Toms tam ir liecinieks, kas notika Ukrainā, kas notika Krimā, pēc svārs nomaiņas, ja? Kur visi šie uzņēmēji, kas necēla iebildumus, kur viņi palika. Un kas notika Donbasā. Un tad, ja tālāk kāds mēģina šobrīd piesaukt kaut kādus makroekonomiskos IKP ciparus, ja? Lai man piedod, mani, tā teikt, draugu uzņēmēji, bet, nu, veči, ja nebūs armijas, ja, un ja nebūs vīrks jūs vai sievas, kas būs gatavi jūs aizstāvēt, tad nebūsiet arī jūs. Un nebūs ne jūsu biznesa intereses, nebūs ne tautsaimniecības, nebūs nekas. Tādēļ, teiksim tā, tas mans redzējums ir tas, ka, nu, faktiski motivēt arī, nu, šo te otru pusi vairāk iesaistīties. Ne jau tur kaut kādiem caur piegādes kontraktiem kaut ko vairāk, ja, bet, nu, ja mēs skatāmies, teiksim, nāk, nu, kas ir vienkāršākais, ja, nu, pārliecināt viņus, kad jā, tas, ja šo te cilvēku tu atlaida un iedod viņam to mēnesi atvaļinājumu tīri šeit apmācībai, Tas nav zemē nosviests laiks, tie nav zaudējumi. Tas ir būtībā, tas ir iegūms, ko tu neredzi uzreiz. Un tad vēl viena tāda lieta, ja, ko es gribētu atzīmēt, ir tā, ka būtībā arī pēc šīs filmas noskatīšanās, kas bija pozitīvs, man nāca klāt kaut kādi arī draugi, rada paziņas, teica, jā, nu tad mēs tad arī nākamgada alūksnē, jā, nu šogad, proti. Bet, nu, manā draugu vidū, teiksim, tā ir arī cilvēki, nu, kur, teiksim, tā varbūt, nu, neiztur šos te
vai nu veselības atlases rāmjus, vai arī vecuma ziņā, teiksim, tā varbūt ir bišku pa vecu, bet grib, teiksim, tā iegūt kaut kādas šīs zināšanas. Kā viņi var nākt talkā valstī, un mēs, piemēram, no Ukrainas piemēra redzam šo te brīvprātīgo kustību, tad te būtu arī rosinājums aizsardzības ministrijai bišķi padomāt kopā ar citām ministrijām par to kaut kādām īpašām apmācības programmām šiem cilvēkiem. Ja, jo ne visi, nu, kā teica Sežants Gorovskis, ne visi cilvēki var karot, kādam arī putra ir jāvāra. Ja, un, bet, nu, varbūt ne gluži putru vārīt, bet nu, vismaz kaut kādu padziļinātu medicīnisko palīdzību mēs varam apmācīt arī tādus, kuri būtu gatavi iet palīgā. Paldies. Vēl varat piebilst kaut ko? Es varu tikai piebilst to, ka man ļoti patika Dace Slavinskas teiktais vienā intervijā, ka viņa sākumā nesaprata, kam tiek ieguldīti tie 2% armijai, nu, vispār aizsardzībai, bet pēc tam, kad viņa pavēja tur dažas dienas filmējot un strādājot pie projekta, viņa saka, ka es tagad sapratu un gatava vēl piemest tur kaut kādā katliņā, lai tikai mēs būtu aizsargāti un tie veči darbotos un mācītos. Dats bija arī tā, kas ar mums kopā ierkumos bija gatavi gulēt. Es pie tās piemešanas katliņā gribēju nedaudz nocitēt Ukrainas prezidentu Porošenko, kurš iespējams, ka tas bija Minhenē, tikko varbūt nebija, jo tas faktiski šis te aprautais teikums skanēja tā, ja mēs beigsim karot, tad Ukrainas vairs nebūs, ja, kas, manuprāt, pasaka ļoti daudz, un tāpēc ir šie 2%, es pieņem arī vēl vairāk. Jā, mēs šķiet redzam rokas. Jautājums visiem četriem, un es zinu, vai kāds grib atbildēt vēl visu četri. Skatoties no malas, esot iezīmētiem, parādot lietas par to, kādā veidā jūs redzat, kā rezervisti varat nākt. Bet, teiksim, skatoties no malas, vai ir kaut kas cits, ko varētu NBS un Zemsardz darīt, lai rekrutētu vēl cilvēks, jo tā kā pats teica, tad, kad būs x stundu, tad būs par vēlu. Kādā veidā varbūt savādāk var kaut ko rekrutācijā. Ja nav, bet ja ir, tad varbūt jūs domas. Vienu, paldies par jautājumu. Nē, nu, tas ir tas, ko es jau arī teicu tikšanās laikā ar Aboliņu kungu, kas pie mums bija atbraucis vēl Alūksnē, ka būtībā aizsardzības ministri NBS ir diezgan nopietni jāpiedomā par marketingu, tēmas seksīgumu. Jo šobrīd, nu, teiksim, tā, tas viss ir tā diezgan pasaules. Nu, vismaz tā, nu, mūsdienu sociālā tīklu gaisotnē. Paldies, protams, audiovizuālās grupas čaļiem, vai ne? Viņi tiešām dara to, ko viņi var izdarīt, ja, bet, un ļoti kvalitīvi dara, ja, bet tev vajag bišķi tādu, nu, tiešām marketingu domāšanu klāt arī. Es vēl gribēju piebilst, ka es arī saradzu faktiski politisko aspektu, un es domāju, ka visaptvarošās aizsardzības šī te, akciju vai nu kā nu mēs to sauktu, un virzību uz ministrijām, kam līdz septembrim jāsagatavo savi priekšlikumi, ka tas faktiski liecina, ka mēs kā sabiedrība vairāk nobriestam, gribētu tos redzēt, un to šādā te politiskā līmenī caur ministrijām vairāk uz sabiedrību, lai teiksim, nu, atgriežoties 90. gados, un kad faktiski arī vēl ilgāk uz tādu lietu kā valsts aizsardzība, nu, atzīsim, lielākā daļa ir skatījusies tā visai skeptiski un ironiski. Atcerēsimies, kas tika runāts par to, ka ir trīs tanki, vai ne, un uzbrukumā sūtīt divus vai visus trīs, ja teiksim, ja. Tā kā es domāju, ka ceļš ir pareizais, un gribētu to sagaidīt no to pirmos rezultātus jau septembrī, arī tā skaitā no šīs te visaptvarošās aizsardzības programmas. Jā, nu es varbūt vienu lietu piebilst gribēju par to, ka šis ir tāds zīmīgs gads, ja, NATO 70 gadi, un šī nav problēma tikai Latvijai, ne? Viss alianses par to domā, un nu, jāmeklē tie labākie piemēri, jāmeklē starptautiskā pieredze, kas ir tie uzrunojošākie veidi, kā var uzrunāt cilvēkus, jo tas ir visur. Nu, mana sajūta ir tāda, ka ir jābūt šai brīvprātīgo
kustībai, kas vairāk iesaistās civilajā dzīvē, ko zemesardze dara, kas ir cilvēku meklēšana, palīdzība ugunsgrēkos, lai cilvēki redz, ka šie ir tie, kuriem var uzticēties. Ja? Un tas ir nu, ne tikai par armiju, arī par policiju. Un tā, ka tas ir tas cilvēks, kuram tu vari nākt klāt, kaut ko jautāt, kurš kaut ko zina un kurš kaut ko var palīdzēt. Un, nu, tas būtu tas galvenais, manuprāt. Es gribu uzreiz oponēt Kārlim, ka marketings strādā diezgan labi. Mēs varam paskatīties, ka Rīgā lielie tie banerīši ar esi starp mums, esi karavīrs, kļūsti karavīrs. Un sociālai tīkli arī armijai un ministrijai ir attīstīti. Darbā grib ieteikties. Un par to atbildot uz jautājumu, kā labāk un kā efektīvāk, es domāju, ka šīs brīvprātīgu kurs ir viens no labākajiem projektiem, bet viņu vajag rīkot biežāk, nevis vienreiz gadā, bet biežāk. Un kas mani arī pārsteidza, nevis pārsteidza, bet patīkami pārsteidza, atziņas par filmu, ka filma nebija samākslota un nebija kā reklāma tā filma. Bija reāli, kā mēs to jutām, kā mēs to redzējām, kā mēs lamājamies, bet, nu, protams, ka armijā bez spēcīga vārda nevar. Un līdz ar to, man liekas, ka vajag biežāk rādīt to ikdienas dzīvi, kā viņa reāli izskatās, nevis kā reklāmas rullīšos, ka reku mēs esam spēcīgi, varam aizsargāt bērnus, bet reāli kā čaļi un meitenes rukā tur. Paldies. Te nu varētu piebilst, ka tas akmens ir metams faktiski kungi jūs un mūsu kopējā dārziņā, proti sabiedriskajā televīzijā, kur jāatceramies, pirms dažiem gadiem bija raidījums, kas bija veltīts bruņotajiem spēkiem. Jā, varbūt viņš nebija pietiekami labs, bet nu viņa vairs nav, bet nav arī nekāda. Ja? Lūdzu jautājums. Nebūs jautājums, es pārstāvu Latvijas pasaules pārvadāta asociācija. Es varu pietiekoši skaidri runāt. Es gribēju pateikt tā, ka mēs tā lielāko tieši šajā pasākumā runājam tā kā par esošajām lietām pagājušajām. Ja? Bet es noteikti gribētu piesaistīt uzmanību tādai lietai, ka vajadzētu piesaistīt aizsardzībai arī civilo, teiksim, pasauli. Ja? Nu, piemēram, savus biedrības puses var teikt, ka noteikti varētu piesaistīt krīzes situācijās sabiedrisko transportu, kurš varētu pārvadāt civiliedzīvotājus evakuācijas gadījumā un kaut kā tam līdzīgi. Ja? Tas ir viens, bet otru, ko es gribētu teikt, ka mēs tomēr pašreiz dzīvojam tādā kā eiforijā, zinot to, kas kaimiņu pasaulē notiek un tā tālāk. Varbūt es nedaudz pārspīlētu, bet es aicinātu iedomāties par sekojošo. Mēs runājam par zaļu vidi, par to, kad mēs elektrificēsim transportu, autobus brauks ar elektrību, ar gāzi, ar ūdeņradi. Bet tajā pašā laikā mēs aizmirstam, kad krīzes situācijā nebūs ne elektrība, ne gāze, ne īpaši ūdeņradi. Tāpēc es aicinātu būt gataviem krīzes situācijā un to pašu aizsardzības ministriju jau laicīgi domāt par šīm situācijām, kā rīkoties un ko darīt. Un beigās par to jau bija jādomā. Jebkurā gadījumā vārds vietā, un ja mēs paskatāmies uz galvas pilsētu, varbūt arī uz citām pilsētām, ja jūs pajautāsiet uz ielas, vai kāds zina, kur, ja teiksim, ir kāda ķīmisko vielu vai kāda cita noplūde, neviens nezin. Par to atbild iekšlietu ministri, un vai šodien šeit bija no iekšlietu ministrijas kāds pārstāvs? Bija. Nu, jā, jebkurā gadījumā norāde vietā, domāsim par rītdienu. Jā, un... Nu, pirmām kārtām paldies, ka uzaicinājāt mums šeit, un jo šis sarīkojums ir ļoti nozīmīgs un ļoti svarīgs. Varbūt baznīca un ticība un karš, kā saka,
nevar būt kopā. Bet tur, kur nav Dieva, tur vienmēr ir karš. Gan garīgais, gan fiziskais. Un ja mēs runājam un visi gribam un saprotam, ka vajag aizsargāt Latvijas neatkarību un brīvību, brīvo zeme, mūsu dzimteni, tad te bija runa viens no jūs, no jūsiem, aizmirs uzvārds. Nē. Man? Jā. Ēvalds. Ēvalds, jā, paldies. Teiksim, runa bija par Daugavpili, vai ne? No, es neteikšu, ka daugavpilieši, krievi vai baltkrievi ir Latvijas ienaidnieki. Nē, nekada gadījumā. Jā, viņi varbūt nezina latviešu valodu, bet jaunie cilvēki jau visi runa latviski. Un tomēr gribētos, lai tur Daugavpilī un visur būtu kaut kāda tāda, nu, vienotība. Jo karš, tas ir ne tikai kad ieroči runā, bet kad ir miers, kad ir satīstība un ar saprašanu starp cilvēkiem. Ar to var arī stiprināt Latviju, jebkuru zemi. Varbūt es nekonkrēti kaut ko sakoties, bet doma ir tāda, ka domājot par Latvijas brīvību, neatkarību, visaptvarošu aizsardzību, mums jādomā plašāk. Te dažādi bija jautājumi pacelti, kā var mūsu zemi saglabāt. Tas ir dažādi, kā gan kultūra ziņa, garīga ziņa, un tā tālāk, un tā tālāk. Jūs varēsi pat kaut ko tur visu padomāt, varbūt televīzijas darbinieki. Varbūt varētu kaut kā ar baznīcu kaut ko iztaisīt. Mēs runājam par Eiropas vērtībām, bet varbūt runāt arī par latviešu tautas vērtībām. Jo pagaidām saglabājas laukos vēl dažādi piemēri, dažādi ģimenes, kur var daudz ko dot, kā saglabāt vai kā gan Eiropas, gan latviešu tradīcijas, kuras pie mums ir, kas saka, arī mūsu dzīves daļa. Vispār paldies visiem, bija labi sagatavots, un visas runas un jautājumi ir pārdomāti. Man bija tiešām prieks un ceru uz nākamo sadarbību, ja var tā teikt. Un, jo mēs visi domājam par Latviju, par viņu, kas saka, stiprinu un paldies, piedodiet. Jā, paldies jums arī. Jā, lūdzu. Es varbūt nedaudz pakomentēšu par to Daugavpilieju, un tā ir tā sāpīgāka tēma man. Lai Latvija būtu saliedētāka un vienota, tad manuprāt, politikiem vienreiz jābeidz dalīt Latvijas iedzīvotājus latviešos un krievos. Tas ir pats svarīgākais un pirmais, ko ir jāizdara. Jo man liekas, ka daudziem jau ir pieriebies klausīties, ka latvieši krievu valodīgiem cilvēkiem saka čemodan vokzal Maskvā. Nu, kādā sakarā, ja piemēram es piedzimu Latvijā, un kādā sakarā man jābrauc uz Krieviju, jo tā nav mana dzimtne. Un otrais par to, ka Daugavpilī cilvēki nāks aizstāvēt Latviju, es te negribētu piekrist. Es nāku no tās, nenāks aizstāvēt. Nenāks. Nu, es, protams, ka es nevaru teikt par visu Daugavpilī, bet tajā vidē, kur es izaugu, tur, nu, atklāti sakot, nu, viņi ies par Krievijas pusē. Nu, tas ir atklāti sakot. Nu, es tajā vidē izaugu, un es zinu. Es arī no Daugavpilī.
Jā, un, nu, protams, ka varbūt es tagad jau 7-6 gadus dzīvoju Rīgā, varbūt kaut kas mainies, bet tajos laikos, kad es dzīvoju Daugavpilī un ar tiem cilvēkiem, ar kuriem es draudzējos, komunicēju un sadarbojos, tie nu, pārsvarā krievu valodīgie, viņi teica, ka viņi neies aizstāvēt Latviju. Un šeit ir jāpadomā par to, kāpēc. Paldies. Mēs piedodies, jā? Var pateikt? Jā, lūdzu, protams. Var. Ziniet, protams, nevar par visiem krieviem, tur nekrieviem, baltkrieviem atbildēt un runāt. Es nezinu, kur jūs dzīvot, es dzīvot tieši vēl laukos, aiz Daugavpils. Uz Aglonas puse, starp Krasu un Aglonas puse. Tie krievi, kuri, kā saka, im nepatika Latvija vai kalpot, vai dienēt viņi, sen aizbraukuši. Vai brauc uz nu, es saku, kuru es zinu. Es nevaru atbildēt pat visiem skaidrs. Vai uz Rietumiem, vai vispār. Dzīve ir tāda, ka jūs pats pateicat, ka vajag kaut kā tādu saladietību. Kaut kā, nu, kaut ko iedvesmot viņus. Viņus nevajag iedvesmot, viņus vajag vienkārši tur augšā vajag beigt vienu pret otru stādīt. Varbūt jā, tieši jā. Kāpēc ne? Mans tēvs, visi krustevi dienēja Latvijas armijā. Man ir pat fotografi saglabājās. Un nebija nekādas tur šaubas, ka ne, Latviešu armija, un ja krievi nāks, ja mēs iesim aizstāvēt Latviju. Tā es dzirdēju bernībā. Un, protams, par visi, ja tad mums, tad, ja nē, kā jūs sakat, ka jūs sakat, ne, ne visi, tad jūsu uzdevums, kā televīzija, mums kā baznīcai, iemāciet viņus, mācīt visādi, tur, kā jūs varat uzskat televīzijā, un mēs kā baznīca, un mēs to darām. Mēs sakām, lūdzu, nevajag uzstāties tur to, un tas, un tas, un visi jautājumi, man, es saku tā saimē, nu, tu valoda, ja, tas ir pilsonība, nekā saku, mēs dzīvojam Latvijā, bīs bija labi, un daži, ja, klausās, tad vajag kaut ko televīziju parādīt tādu, lai būtu visi, kas saka, apmierināti. Pavisam īsts iestarpinājums, teiksim tā, kā es šo visu problēmu skatās, pirmais, ne jau, tev vajag zināt Latvijas valsts, nu, teiksim, tā, nevajag zināt obligāti valsts valodu, šajā gadījumā latviešu valodu, ja, lai būtu patriots. Tas ir punkts pirmais, ja, jo mēs paši ar to dienestā saskārāmies, bija šī ģimene no Krievijas, un kur bija patrioti, Latvijas patrioti. Ja. Un te arī aizrādījums, teiksim, tā, atsevišķiem, kā viņi paši sauc Latvijas patriotiem, bet es daži saku par pseidu patriotiem. Ja. Ne jau vienmēr vajag visā vainot kādus citus, ja, lai tu būtu patriots. Tev arī kaut kas ir jāizdara un jāpierāda savu patriotismu kaut kādos darbos praksē. Jā. Un otrs, gan vieniem, gan otriem, es varētu, teiksim, vienu tādu savādziņu trešo izteikt. Jā. Dažreiz, lai sajust to, kas tev ir un cik tu esi bagāts, tev vajag visu pazaudēt, nokrist uz grēcīgās zemes un iekrist bedrē, lai saprastu, kas tev ir bijis. Un šo es, teiksim, tā novēlu gan šiem te Uber nacionālismu sludinātājiem, gan arī, teiksim, tā stingrās rokas sludinātājiem, nu, patīk jums, teiksim, tā autoritāra režīma aizbrauciet, paviesojoties, padzīvojot, un jūs redzēsiet, teiksim, tā, kas jums patiesībā ir. Tad vajag televīzija vairāk parādīt Latvijas vēsturi, Latvijas dabu. Jā, un kādreiz bija televīzija, kas saka, tur vienkārši, kas saka, dārzi, ziedi, upes. Piemēram, Latgale ļoti skaista Latgale. Un nekādas parādes es neredzu, lai parādītu to skaistumu. Lai mēs varam lepoties ar savu dzimteni. Piedodiet, jā, paldies. Paldies. Tur jau sen ir roka augšā, jā. Jā, tas daļai jautājums. Jā, Vilmārs Vitoņš, aizsardzības ministrijas, tieši strādāju politikas departamentā ar daudziem no šiem jautājumiem, kur tieši skar ar, nu, diemžēl bēdīgo šobrīd vēl joprojām integrācijas situāciju valstī, un vienkārši tīri, ka pat nekā ierēdzis, bet rīzāk kā zemesvargs vienkārši gribēja pateikt paldies lielu visiem trim vīriem, bet īpaši arī Evaldam, jo man arī ir viens ļoti labs kolēģis pēc tautības krievas, kurš man patiesībā, nu, bieži vien tā kā, nu, arvien lielāka cieņa par to, kā
tās negācijas bieži vien ir visdažādākās tieši starp tautām, un ka par spīti tam viņš nāk un dara, un iesaistē tajā zemesardzē tā kā gan viņam, gan tev visu cieņu. Un varbūt arī viens no iemesliem, kāpēc aizsardzības ministri ir tik svarīgi visapturošā valsts aizsardzības ieviešana, jo ir tik daudz dažādas jomas, kurā mums vajag citu nozaru atbalstu, lai lietas pustētos spriekšu aizsardzības nozarei. Nekad nav bijis, vismaz, cik es to atceros, un pieņem arī cik man kolēģi klātesošie atcerās, nav bijis svarīgi, vai tas cilvēks, kurš nāk iestāties par Latvijas neatkarību, vai viņš ir balts, melns, tur latvietis, krievs, īsts, garš, vienalga. Ja? Un tieši tādēļ mums vajag to visapturošā valsts aizsardzību, lai labāk sadarbotos ar citām ministrijām, kā izglītības un labklājības, lai viņas tiešām dzenas priekš to integrāciju, lai pieņemsim tev nebūtu jāuzdod, lai tev, būtībā draugu redz neuzdod to jautājumu, kā tagad būs, ja? Jo, mūsu iespējas ir mazas, ja? Tieši veidot šo integrāciju. Jā, valsts aizsardzības mācība palīdzēs, bet tā ir tikai maza daļa no visas kopējās valsts sistēmas, ja? Un tā arī visās citās jomās. Tas nav tikai runa par integrāciju, tas arī ar satiksmes ministriju, citu jautājumu, un tieši tādēļ arī tā visaptvarošā valsts aizsardzība vajadzīga, jo tieši tāpat kā instruktors pareizi teica, mēs esam maza tauta, mums ir vajadzīgi pilnīgi visi cilvēki, neatkarīgi no tautības. Un, tas arī vienkārši bija tas, ko es gribēju pateikt paldies. Līdzīgi kā aizsardzības nozarē strādājušiem vajadzēja audzēt biezu ādu, tīpaši karavīriem, tā kad liela daļa sabiedrības smējās par valsts bruņotiem spēkiem, tagad, kad viņi aug, tagad, kad cilvēki reāli sāk noticēt. Jā, paldies. Jā. Es vienkārši... Un noslēdzošais jautājums. Jā. Tas arī viss vienkārši. Paldies par to, ka ir uzaudzēta biezu ādu. Iespējams, viņu vēl kādu laiku būs nepieciešama, bet tomēr kopīgi virzamies uz to, lai visiem būtu labi. Jā. Beidzamās jautājums. Jā, es arī tad pavisam īsi. Mani sauc Indars Melzops, un es tā kā gribēju plūstoši to, ko Kārlis pēdējo teica, ka tā kā pārējot principā, jebkuru sabiedrību ir tā kā tāds ūburts, un lielākā daļa mēs dzīvojam tajā mērenajā, normālajā vidūcī, ja? Un tie, kas kašķēja savā starpā, tie ir vai nu galēji vienā ūburta galā noskaņotie vai pretēji. Un to, ko mēs dzirdam sabiedrībā, televīzijā, sociālajos, jebkur, tā ir principā tā cīņa starp tiem diviem galēji noskaņotajiem vienam pret otru tiem ūburta galiem. 95% mēs vidū dzīvojam, mums ir normāla valsts, un mēs normāli savā starpā pastāvam kopā. Nav nekādu tādu ikdienišķu problēmu, vai tā būtu. Es pats personīgi spēlēju tur futbolu dažādās komandās, krievi, latvieši, nevienā mirklī nav bijis nekādas nesaskaņas vai strīdi. Tāpat arī pārstāv dažādas organizācijas šobrīd, un uzņēmēja organizācija nevienā vietā nav krievs vai latvietis. Absolūti nekā tāda nav. Jā, bet kāpēc es tā kā piecēlies, gribēju pateikt, puiši, vīri, tiešām paldies, lielu paldies, tas bija ļoti iedvesmojoši. Tas bija tiešām ļoti iedvesmojoši. Tagad laikam būtu vietā jautājums, ja jau biedvesmojuši, tad tev arī tā kā jāpieskās nākošgad. Man uz dotu brīdi 4 mēneši vecs zīdainis, bet es tiešām par to domāju, tas bija iedvesmojoši. Un pats pēdējais īsi, stāstiet stāstus, jo šādi te stāsti strādā daudz labāk nekā statistika. Šādi stāsti strādā, iedarbojas daudz labāk nekā procentuāli pret pagājušo gadu par 100 vai 200 vai 1000 jaunkarēviem mums ir vairāk. Nē, stāsts par vienu konkrēto no 100 vai par trījiem no 1000, ja, tas strādā. Un tas kopā droši vien tad ar šo te marketinga stratēģiju iespējams, ja, vai caur aizsardzības ministriju, ka tas strādā, stāsts strādā. Paldies. Paldies visiem, liels.